Kādai no jums ir tā kā plāksteris uzlīmēts uz pieres ar vārdu, kas nav no Dieva? Vārds, kādā tu pati sevi sauc, vai ienaidnieks ir nosaucis caur kādām lietām, ejot caur dzīvi. Un vārds uz šī plākstera ir atstātā. Tas vārds velkās tev līdz visur, kur tu ej. Tas tev ir kā plāksteris, tas ir uz tevis. Dievs mudina teikt, lai tu norauj šo plāksteri, tev tas pašai ir jāizdara. Tad, kad tu norauj šo plāksteri, Jēzus pienāk un noskūpsta uz pieres, tādā veidā iedodot tev jaunu vārdu un identitāti, mīlestības identitāti tev, kā skūpst uz pieres. Jesajas 54, 6-7. Jo tas kungs sauc tevi atpakaļ kā atstātu laulātu draudzeni un sirdī dziļi noskumušu sievu. Kā gan varētu atstāt savu jaunības mīlestību, saka tavs Dievs. Tikai mazu brīdi es tevi atstāju, bet ar sirsnīgu apžēlošanos par tevi es tevi pieņemšu atkal atpakaļ. 10-12. pants. Lai arī kalni atkāptos un pakalni sakustētos, bet mana žēlastība neatkāpsies no tevis, un mana miera derība nešķobīsies, saka tas kungs, tavs apžēlotājs. Tu saliektā dzīves vētru daudz mētātā, tu nekad neiepriecinātā. Redzēs, likšu tavus akmeņu zināmas rotas rakstā un safīrus tev pamatos. Es celšu tavus torņus no kristāla un tavus vārtus no rubīniem un iezīmēšu visas tavas robežas ar dārgakmeņiem. Jesajas 65-18. Kad tu to redzēsi, tad tu starosi priekā un tava sirds iedrabēsies un atvērsies, jo jūras bagātības virzīsies šur pie tevis un tautu mantas ieplūdīs tevī. Kamieļu jūklis apklās tevi, jaunie kamieļi no Midijānas un Ēfas, tie nāks no Sabas, tie atnesīs zeltu un vīraku un deigs tā kunga slavu. Visi Kederas ganāmie pulki pulcēsies tevī, nebajota auni būs tavā rīcībā, man par patiku tos nesīs uz mana altāra, un es padarīšu savu spožuma pilno namu vēl vairāk mirdzošu. Kas tie tādi, kas skrien kā padebeši un lido kā baloži virzienā uz savām ligzdām? Mani gaida jūras salas un Taršisas kuģi iet pa priekšu, lai atvestu tavus bērnus no tālienes. Tāpat viņu zeltu un sudrabu, kas domāts tā kunga, tava Dieva vārdam un Izraēla svētajam, jo viņš tevi cēlis augstā godā. Sveši ļaudis cels tavus mūrus, un viņa ķēniņi tev kalpos, jo savās dusmās es tevi gan situ, bet savā labprātībā es par tevi apžēlojos. Tavi vārti būs vienmēr atvērti, tie dienu un nakti netiks aizslēgti, lai ielaistu tautu mantas un tautu ķēniņus, ko pie tevis atvedīs. Jo visas tautas un valstis, kas tev negrib kalpot, ies bojā, un šīs tautas tiks pavisam iznīcinātas. Libānas godība nāks pie tevis, ciprese, goba un pīnija visas kopā, lai pušķotu mana svētuma vietu. Es pagodināšu to vietu, kur dus manas kājas. Tavu agrāko spaidītāju dēli nāks pazemīgi pie tevis, un visi tavi nopēlāji zemosies tev pie kājām, un sauks tevi par tā kunga pilsētu, par Izraēla svētā Cijānu. Tādēļ, kur tu biji atstāta un ienīsta, un neviens tevi neapmeklēja, es tevi izveidošu par mūžīgu greznumu, par prieku nākošām paaudzēm, un tu zīdīsi tautu pienu, tu mielosies pie ķēniņu krūtīm un atzīsi, ka es tas kungs, esmu tavs glābējs un pestītājs, Jēkaba varenais. Vara vietā es pagādāšu zeltu, dzels vietā sudrabu, koku vietā varu un akmeņu vietā dzelzi. Es darīšu mieru par tavu valdītāju un taisnību par tavu uzraugu. Turpmāk nedzirdēs vairs tavā zemē par varmācību, par sagraušanu un postīšanu tavās robežās, bet tu sauksi savus mūrus par savu pestīšanu un savus vārdus par savu slavu. Jesajas 62, 1-5 un 12. pants. Cijānas dēļ es neklusēšu un Jeruzālemes dēļ es nerimšu, kamēr tās taisnība aust kā rīta saule un tās pestīšana atspīd kā degoša lāpa. Kamēr tautas redzēs tavu taisnību, visi ķēniņi tavu godību un tevi sauks jaunā vārdā, ko noteiks tā kunga mute. Un tu būsi skaists vainags tā kunga rokā,
un ķēniņa galvas rota tava dieva rokā. Tevi vairs nesauks atstātā, nec tavu zemi tuksnesis, bet tevi sauks pie kā man labs prāts, un tavu zemi salauztā. Jo tam kungam būs labs prāts pie tevis, un tava zeme būs it kā salauzta ar viņu. Jo kā jauneklis apprecas ar jaunavu, tā tavi bērni vienosies ar tevi, un kā līgavainis priecājas par savu līgavu, tā tavs Dievs priecāsies par tevi. Un viņu Cijānas meitu sauks svētā tauta, tā kunga atpestītie, un tevi sauks meklētā, nekad vairs neatstājamā pilsēta.